Brīvdienās daudzās īpaši Vidzemes upēs turpinājās pali. Daži vietējas nozīmes ceļi joprojām ir aplūduši, bet glābējiem nācās doties palīgā arī pārgalvīgiem laivotājiem amatā. Šajā nedēļā tiek prognozēta sniega un sāla atgriešanās. Kādi būs laikapstākļi un kā tie ietekmēs ūdens līmeni upēs? Uzzināsim tūdaļ no mūsu kolēģa Toma Briča. Labrīt! Labrīt! Es gribēju sākt jautājumu, cik var? Jā, diezgan, bet droši vien tas varbūt nav tas tavs atbildības jautājums. Ņemsim pa faktiem. Cik daudz sniegs un vai tiešām sniega kārta no jauna būs? Būs jauna sniega kārta, bet jaunākās prognozes šorīt ir iepriecinošākas, jo īpaši pēdējās dienās sociālajos tīklos dažādas kartes un ziņas parādījās par to, ka sniega Armagedons var skart arī Rīgu un lielāko valsts daļu, bet nu jau prognozes rāda, ka tie būs Latvijas pārsvarā galējie austrumi. Augstā gaisma pie mums sāk ieplūst un šorīt jau dažviet Kurzemē ir sācis snigt, bet uz zemes vēl nekas nepaliek. Tagad es ceru, mēs varēsim apskatīt Igaunijā, tur gan šorīt. Jau vakarā parādījās. Šis ir Hījumā salā, nu tie ir cik pārdesmit, varbūt 100 km no Latvijas robežas, ja taisnā līnijā mēs skatāmies. Tur daudziet Igaunijas ziemeļos sniega segi jau ir izveidojusies. Brīvdienās Somijā Barksals līdz pat -30, -37 grādiem. Un, nu, tas Somijas, es teiktu, tā ledusskapja durvis tagad ir pavērušās, un tas viss gāžas iekšā tālāk uz Eiropas dienvidiem. Ne tikai Baltijā, bet arī Polija, Vācija līdz Čehijai šis augstums aizies, un turpmākajās divās nedēļās daudz maldīsies pa Eiropu, es teiktu tā, ka mēs tādas sniega stihijas ziņas dzirdēsim noteikti arī no citām Eiropas valstīm. Bet runājot par mums, tuliņi apskatīsim karti, kur ir prognozētais sniega segas biezums trešdien. Nu tāds aptuvenais skats Eiropā. Tātad Latvijas centrālajā daļā, kā redzam, sniega sega netiek prognozēta vismaz Vidzemes rietumos Rīgā Zemgalē. Nu, varbūt kādā brīdī nosniga zeme balta, bet nu tomēr marta beigas, aprīļa sākums, saula pēcpusdienā ļoti ātri tādu sniegu nokausēs. Bet tieši Vidzemes un Latgales austrumi tur gan nākamajā naktī uz otrdienu, kā sāks snigt ar pārtraukumiem, turpinās līdz trešdienas vakaram. Un tur gan tas būs Krāslavas, Ludzas, Rēzeknes, Balvu, Alūksnes novads. 15, varbūt pat 20 cm sniega. Noteikti jāreikinās, ka braukšanas apstākļi būs slikti. Nu, un tad Kurzemē arī redzams iezīmēts reģions, kur izveidosies droši vien 1 līdz 3 cm. Gana nepatīkam, varbūt viena alga, bet neliela sniega kārtiņa tā tad izveidosies. Bet temperatūras slīdēs uz leju jau nākamnakt visā Latvijā sals 0-3 grādi. Un līdz ceturtdienai tad tā prognoze ir skaidra. Austrumos snigs, citviet brīžiem parādīsies sniegs, naktīs temperatūra būs ap 0-3 grādiem. Nakts ceturtdiena izskatās augstāk, tad debesis vairāk skaidrosies vietā -5, -7 austrumos. Bet dienās pārsvarā 0-5 grādi. Kas notiks nedēļas nogalē? Šobrīd prognozes pārāk tādas mainīgas, tur varbūt detaļās neieslīgšu, bet skaidrs, ka nekāds siltais pavasars tas nebūs. Jautājums, cik daudz nokrišņu būs un kāda tieši forma būs? Bet, nu, tā tendence kopējā līdz lieldienām nekādu cerību arī tā vairs nav. Nu, nākamnedēļ varētu parādīties arī siltākas dienas, bet ne silti laika periodi. Drīzāk atsevišķi siltākas dienas, kurām atkal seko augstākas dienas. Par pašām lieldienām arī notiek grūts spriest, bet nu, kopumā es teiktu divu nedēļu tāds diezgan pavēss. Droši vien daudzi vakar sekoja līdzi arī piedzīvojumus kāriem laivotājiem amatā, gan sociāltīklu video, gan arī ziņās. Nu, dažiem tie piedzīvojumi pārāk vētraini izvērtās, bet kāda pat laban situācija ir upēs un kā tā mainīsies tuvāko laikapstākļu ietekmē? Tieši amatā šorīt ūdens līmenis ir gandrīz par pusmetru zemāks, nekā tas bija brīvdienu maksimuma brīdī. Vienalga upe joprojām ir laivojama un gana bīstama. Ūdens līmenis vienalga ir saucams par augstu. Bet, ja neskaita Daugavu un Gauju, tad visās upēs pēdējā diennaktī ūdens līmenis ir sācis kristies. Skaidrs, ka Vidzemē, kur lauki ir aplūduši, un es pats biju Vidzemes pusē sestdien, gandrīz līdz pusceļam dažiet sniegs joprojām ir Vidzemē, lai cik tas dīvaini mums šobrīd nešķistu. Tur ir vēl kam kust, tas turpina kust, lietus ir līs, temperatūra joprojām ir bijusi virs nulles. Nu, tas lielums ir satecējis upēs, bet no laukiem pilnībā ūdens vēl, protams, tik drīz neatkāpsies. Nu, un tad tas sniegs, kas uzsniks šonedēļ, atkal pēc tam lēni kusīs, un vēl tas ūdens līmeņa kāpums vairumā upju pēc tam gaidāms. Bet tās maksimālās atzīmes pavasara
tomēr ir sasniegtas visās upēs, izņemot Latgali un Latgalē Daugavu un Vidzemē Gauju. Nu, joprojām austrumos tātad spēkā dzeltenais brīdinājums par aplūdušām palienēm. Un Daugavā ūdens līmeņu maksimums visticamāk būs tikai nākamnedēļ aprīļa pirmajā pusē, jo šis sniegs, kas sniegs Latvijas austrumos, vēl vairāk skars Baltkrieviju un Krieviju, kur ir Daugavas satecis basēns. Un šobrīd prognozes rāda, ka kopš 13. Gada augstākais ūdens līmenis varētu būt Daugavā. Bet tas nenozīmē, ka būs lieli plūdi, jo nebūs ledus sastrēgumu. Visticamāk, Daugavpils un Līvānu novadā aplūdīs diezgan plaši lauki, bet liels apdzīvotas vietas netiks apdraudētas, Jēkablī plūdi nedrauda, bet ūdens līmeņi būs augsti tieši Daugavā. Nu, tādā gadu, nu, tas būs augstākais ūdens līmenis 10 gados, visticamāk. Un kas ir labā ziņa, ka jau šobrīd Daugavas Hesu kaskādes strādā gandrīz ar pilnu jaudu, un to ūdeņu būs tik daudz, ka vismaz 2-3 nedēļas tā varēs turpināt, tā ka vismaz elektrības biržas cenu, tas noteikti tur zemāku. Tā ir labā ziņa. Bet ar slapjumu Latvijas austrumu daļā ir jāreitinās vēl esmu tuvākās 2-3 nedēļas, un tad varbūt beidzot ūdeņi sāks atkāpties. Paldies, Tom!